Wast. Es nezinu, kur tik ātri brauc. Rail Baltic. Vispār šito? Rail Baltic jaunais. Ā, tas jau ir gatavs. Jā. Tiešām. Tad jau nekur nevar aizbraukt, nav jēga nevienam teikt. Tā ir, jā. Čau. Čau. Ko tu? Ko te? Nu, kam par godu? Ā, kostīms? Jā. Es dzirdēju, ka tagad sabiedriskajā transportā būs jābrauc maskās. Nu jā, bet tas jau ir tajās sejas maskās. Nu, jā, zinu, bet... Tad, ja domāju, ja visi saprot, ka šādā spēkšana... Un tur trolēmisos brauc vēl supermeni, betmeni. Supermeni, betmeni, tāds milzīgi donuts kaut kāds viens, dinozaurs, piena paka, telefona būda. Jā. Klau, es lasīju Pentagons, ja? Jā. Kaut kāda, nu, tikai nopupacēts attāls ar lidojošo šķīvīti. Jā! Jā, un Pentagons pateica, ka tas ir pa īstam. Jā! Baigi jodomēs... maz šēri tam rakstam. Jā, bet jodomēs kādā nelaikā. Jā. Jeb kādā citā laikā, ja mums pateica, šeit ir kadrā redzams lidojušais šķīvis, un tas ir īsts. Jā. Ko mēs? Tagad, jā, forši cirkulētieši, tas vēl trūk. Jā. Jā, viņi jau gan jau arī atlido. Jā. Vai arī? Viņi bija jau iepriekš atlidojuši. Jā. Un viens citplanētietis, zin kā, viņš nevar saprast, kur viņš ir, viņš ir apmaldījies. Viņš izkāpā ārā, viņš nezin, kur mēs esam. Un uz sikspārņa. Ak, dieni, jā. Jā, tā varētu būt. Dzīvnieki arī satrakojušies. Vai arī cilvēki, patiesībā es nezinu. Jo, divas nesaistītas, it kā rakstus lasīja, ka Latvijā pamana to kaut kādu Eiropas mazāko vaboli, es esmu pamanījuši, un ir novērots arī tas kaut īs pirkstu cīrulis. Īs pirkstu cīrulis? Jā, viņu līdz šim. Pateic pie vabolis. Jā. Mazā? Laiks. Vienkārši, es domāju, ka viņa visu laiku te ir bijusi. Un jā. Es nav pamanījis. Viņa tā, nu come on. Nu jā, nu nav laika. Es esmu retums. Jā, un galvenais, ka abi raksti vienā ir, ka pamanīja, un otrā, ka ir jā. Novērots. Jā. Nevis, ka tas ir kaut kas jauns, vienkārši. Tagad pēkšņi ir laiks pēkšņi paskatīties. Pamanīja. Kas tas jā. Tāds? Tas varbūt, nu kā arī kāds ieraksts, nu varbūt, ka pamanīja, kad ir bērni. Jā, daudz tagad ir tagad pamanīja. Tagad daudz, jā, daudz pamanīšu, ko ar viņiem darīt. Bet tā ir, tā ir. Jā. Nezinu. Kā tev ir? Ko tu dari? Ar ko? Ar Frīdu. Viņa jau liela. Nu, bet viņa ir skolā. Nē, mājās. Ā, nu jā. Bet, ja godīgi, nu tas man liekas, ka ir labāk, jo... A kā tu tagad var nobastot? Jā. Nu kā? Kur tu būsi? Jā. O, viņa sēž mājās un mācās pie datoru, jā? Bastošanas problēma ir... Atrisināt. Varbūt Ziju. Skolas vairs nevajadzēs. Sociālā distancēšanās paliks izdevīgi. Lielā. Jā. Tas tāpatās kā Amerikā lielie uzņēmēji, kuriem ir office milzu. Jā. Tagad viņi nevar būt tajos ofisos, viss ir tajās mājās. Un viņi saprat to, ka pagaidu, mums to office izmanams nevajag. Un cilvēki strādā nu, pa 30% produktīvāk nekā ofisā. No mājām viņi strādā daudz produktīvāk nekā ofisā. Un tad viņi saprat, ka īstenībā viņam nemaz nevajadzēs tos offices. Vesels pētījums par to. Zini, kas būtu kolosāli? Varcēt, tie ofis, nu lielās mājas, baigi jā. Dārgi. Jā. Tagad vairāk nav jāīrē. Nu jā. Un ko viņi varētu darīt? Viņi varētu apmaksāt saviem darbiniekiem dzīvokli. O, jā! Jā, jo tagad sanāk tā, ka tu dzīvo ofisā. Nu kaut kādu vismaz daļu. Nu jā. Tas būtu vispār ģeniāli. Un zini, kas būtu? Pilsētas būtu tukšāks. Klau, neatceries, es šito izdomāju, vai tu? Par... Tu, man liekas. Jā. Bet, ja viņi tā trenētos. Es filmēju kaut ko pilnīgi bezjēdzīgu. Jā? Jā. Bet, es nezinu. Varbūt tas nav nemaz tik bezjēdzīgi. Es nezinu. Aldis Govzemis savā uzrunā pieminēja manu vārdu, uzvārdu. Jā? Jā. Kā? Ko? Vai, jā. Pagas tu. Man bijusi... Šits tā kā teātrī. Sabrāt, nu, ka runā dialogu, skatoties uz skatītājiem. Jā, skatītājiem. Man
klases biedrene. Jūs, vai, atkal skatos tev. Jā, ne. Tur. Jā, sapratu. Man klases biedrene vienu dienu uzraksta Facebookā. Jā. Čau klases biedrenei. Čau. Viņa ir saimas deputāts. Tava klases biedrene? Jā. Un viņa man atraksta, klau, tikko Gobzems tev pieminēja. Jā. Jā. Ar labu vārdu? Ar klausumu brīdi? Ar ko? Es pat nejauc, tā doma bija tāda, tādi cilvēki kā Nauris Brikmanis, apmēram tā doma, Jā. Var pateikt, ka neiet labi, bet citiem nav tik skaļš viedoklis. Es ne, nu tāda apmēram tā doma bija. Kamerā? Ā, jā, tāda apmēram tā. Jā. Ko viņš to gribēja pateikt? Nu, tas ir labs jautājums. Tā kā... Ka tev ir skaļāks viedoklis, bet citus Nē. Nevar sadzirdēt? Jā, ka citus nevar sadzirdēt. Lūk, visticamāk, tā ir tā doma, ka citus nevar sadzirdēt. Nu, tev jau ir ļoti skaļa balss. Man ir slikti! Un skaties, es mēģinu. Tas, kad pētīki. Un tad tu? Slikti! Un kuru jūs dzirdējāt? Un kuru jūs dzirdējāt?